Gribam uzprasīt dažām prominentām personām par to, ko viņi novērojuši šajā vakarā. Kā tu vispār vērtē šo pasākumu? Jā, vispirms paldies par komplimentu, ka esi prominenta persona beidzot kļuvusi, bet ne par to ir runa. Koncerts bija ļoti labs, vienmērīgs, visas grupas nospēlēja neslikti, maigi runājot, vēl precīzāk runāt ļoti labi. Nu, žēl, ka tādi koncerti diezgan reti, nu, 13. Un piekdienu laikam ir atkārtojies pa cik tur mēnešiem, pa 5 mēnešiem reizi, vai pa 6, vai pa 7, jā, pa 7. Nu, lūk, Un pirmie iespaidi, nu, tad, kad izies ēterā, tā jau man būs jau trešie iespaidi, bet pirmie iespaidi ir tādi, kad ir mums rock mūzika, un ir arī leģētā mūzika Latvijā, un teiksim tā, nu, gribētos cerēt, ka pāriem mass mediju nu, šo koncertu un šo grupu aktivitātes atspoguļos pietiekam labi, teiksim, tuvākā nākotnē. Vai bija kāda pārsteigums šajā vakarā no grupām? Faktiski gaidīja Remains konkrētos sniegumu, jā, nu, bet diemžēl viņi man pārsteigumu neradīja. Nē, viņi nospēlē ļoti, ļoti labi un pa viņiem jau šaubu nav, bet gribējos no viņiem, piemēram, kaut ko vairāk piemēram, gaidīt. Bet, protams, kā jūs vēlreiz teicu, grupas nospēlē viss ļoti vienmērīgi un rādīja, ko varēja šajā brīdī, ko viņi varēja, teiksim, izdarīt ar mūziku. Jā, un varbūt tad, ja tu tomēr sāki vienmērīgi, varbūt bija tomēr kāda spilgtākā no šī vakara? Nu, vēlreiz man jāsaka, ka visas bija arī spilgts, jā. Un kā skatītāji bija aktivitāte, ja tu vērtē? Skatīt aktivitāte ir apmēram tād, kā parasti šos koncertos var sakot ļoti aktīvi, ceļš pirmās trīs rindas, kā jau mēs varējām laikam novērot. Lūk.
Nu, ko, mēs tagad paņemsim nelielu ekspertu interviju no Urbīgas Husvarna, kurš šovakar uzstājās pēdējā un varētu teikt, ka vislielākā atsaucība bija no publikas tieši šai grupai. Kā tu vērti vispār, šis pasākums bija izdevies? Noteikti, ņemot vērā to, ka Tallinā šodien Motorhead un daudz fanu neaizbrauc, ne, vai finansi jāuzsveram dēļ, vai tas, ka viņiem patīk latviešu grupas, katrā gadījumā pats redzēju un bija ļoti daudz cilvēku. Un, manuprāt, jā, bija labs pasākums. Un kāda iespēja tev rodas no šī pasākuma, kāds skatītāji bija atsaucīgi? Skatītāji bija ļoti labi, vienīgai žēl, ka tā bija joprojām tā pat metāliskā publika, kas nāk visu laiku un nebija cilvēki, no ar kaut gan kā reklāma bijusi. Un es domāju, ka cilvēkiem vienkārši jāiepazīstās ar tādu muziku, kas notiekās, jāatnāk bez bailēm un jāapskrās. Varbūt tur ir vainojums tas, ka viņi nav pieredināti vēl pie šādiem pasākumiem. Visur masu mēdījos ir teikts, ka nu, šāda mūzika nav vajadzīga latviešu publika, latviešu tautai. Tāpat kā techno mūzika. Absolūti. Jā, un kur grupa var no tavu viedokļu vispilgtāk uzstājās, kur tu teikt, varbūt negluži nesaka par sevi, jo pēc skatīt atsaukus tāpat bija redzams, ka jūs esat vienu līderiem. Tu zini, es biju nokavējis mūsu mēģinājumu, gan izvien nokavēju mūsu uzstāšanos. Es nespējīgs vērtēt. Es domāju, ka Zils Vilks droši vien varēja labi uzstāties. Un kā tu vērtē paši savu uzstāšanos grupas? Normāli. Labi. Labi. Un vai kur atkal jūs varat ieraudzīt tuvākā laikā? Mums, teiksim, tuvākais projekts ir uztaisīt klubu muziku, ko vienkārši plašākajai publikai mēs atspēlētu daudz populāru pazīstamu ārzemju grupu dziesmas savās versijās, faktiski visos Latvijas muzikālajos klubos. Tas, teiksim, mums tas tuvākais. Paši pagaram netaisamies neko rīkot, un trešais albums būs 96. Gadā. Nu, varbūt vēl pāris vārdu tiem skatītājiem, kuri tomēr nav uzdrošinājušies atnākt šo burvīgo pasākumu. Izdzēsiet no savām smadzenēm bailes un pārmaiņas pēc neiet vienkārši uz Super FM, atnāciet kādreiz uz kādu no metāliskajiem koncertiem. Vērtēt šī vakara pasākumu, viņš ir izdevies? Skatoties no kuras puses, no skaņas puses nav izdevies. Viņš tad labāks nekā pagājušajā gadā bija? Labās varbūt bija mazliet, bet nekas īpašs. Kā publika šogad bija? Zolīdāk, jeb tāda pat traka kā vienmēr? Tā publika tāda vienmēr būs, ir bijusi un būs un paliks tāda. Tāda jābūt viņš vai? Bez tā nevar iztikt vienkārši. Kā jūs vērtēt šovakar jūsu uzstāšanos, jums viņa izdevās? Jeb? Man ļoti neizdevās. Tev tieši ne, jā? Un kāda grupa no visu šī vakara, kuras piedalījās, vispilgtāk uzstājas izmanta loģiski sev pieminot? Dzels Vilks var nebūt. Jā, un vai bija kāda melna traipa šī vakarā, kuras ir vērts pieminēt, vai tiešām viss bija zolīt? Nē, noteikti, ka bija kaut kas. Varbūt mēs visu nepamanījām, jo, cik mums teica, kopā sešas acis, visi jau nevar redzēt. Jūs nesen izdevāt savu audio kaseti, kā viņi iet, viņi veiksmīgi ir? Nu, es domāju, ka veiksmīgi. Kāpēc gan ne? Un kur jūs grupu varēs nākušreiz ievērot, kāds koncerts priekšā? Varbūt jūs jau zināt priekš faniem pateikt? 18. Slepenē eksperimentā.
Un vai jums ir izveidojušies varbūt savu fanu, kas iet uz jūsu koncertiem regulāri vai nav? Noteikti ir. Mēs visi vēl nevar zināt, kas notiekās pasaulē. Gan jau, gan jau atradīsiet kāds. Ja nav, tad atradīsies noteikti. Visi nāciet DSR koncertu. Nu ko, es vēl varētu skatītājiem piebilst, ja nu fanu klubs gluži nav, tad varbūt tā ir tiešām iespēja jums izveidot šai burvīgai grupai, kas nesen izdeva savu audio kasetu, savu fanu klubu un sekot līdz šai grupai. Tad mēs vēl vienu nelielu jautājumu cilvēkam, kur varbūt arī reti redzam mūsu ekrānos, jā, Uģim. Uģi, kāda tavs pilnkārt iespēja šokan? Iespēja baigi normāli, patīkās, kā jaunieši atpūšās. Pa muzikantiem tā ir pavisam cita saruna, bet man, nu, kas attiecās publika, viss kārtībā, katrs izklēdējās. Un priekš piekdienas 13. datu, man tā, tas bija ļoti foršs pasākums un kaut tādi biežāk notiktos. Klausies, Uģi, tev ir kaut kas, ko pateikt tiem skatītājiem, kuri tomēr neatnāca šokur šo pasākumu? Nu, viņi daudz ko zaudējuši, viņi pastāstu šī malas bunžiņā un šo piesmēķēto talpu, tad var saprast, ka šeit ir ļoti jautri gājis un viss atpūtās un viss notikās. Yeah.
Paldies! Kā tev pirmā iespēja pēc šī vakara roka koncerta? Vai Latvijā vēl ir smagais roks vai nav? Noteikti ir. Latvijā pietiekami daudz grupu, kas spēlē smago roku, jeb radikālāk izsakoties heavy metal. Latvijā pietiekami daudz grupu, kas to spēlē un spēlē pietiekami profesionāli līmenī. Diemžēl šovakar grupa, kas spēlē ļoti profesionāli līmenī Heaven Grey, nenospēlē tik labi kā citas reizes, jo ķīmijas fakultātē viņi spēlē krietni labāk nekā šodien. Huskvarn, numurs viens, smagajā rokā Latvijā līdz šim, kas ir bijis. Viņiem ir daudz konkurenti parādījušies, bet tomēr viņš šodien uzspēlēja spīdoši. Jā, un tu jau varēji manēt ar pēc skatītā atsaukusums. Jā. Kā tu vērti pēc ilgiem gadiem Remains parādīšanos? Remains, tas bija baigi jauki, jo Remains, kas tev ir Silent Hate izlasē, metālis izlasē, viņu dziesma Everlasting Motions ir pat pirmā. Tā nav dziesma, bet skaņdarbs. Viņa skanēja arī šovakar un man bija ļoti liels prieks viņu dzirdēt dzīvajā. Jā, un vai bija kāda melnie traipa šī pasākumā tādu, kuras vērts ir atzīmēt? Es nepamanīju, jo jau pagājušā gadā bija tādas lietas kā pievēms tums un tā tālāk. Manuprāt, šogad tāda lieta nebija. Un viss bija ļoti jauki un skaisti. Tad varētu teikt, ka skatītāji tīri zolīdi ir uzvedušies un pieklaiks jau parādījuši šoreiz. Jā, manuprāt, ka tiešām tā ir bijis. Un mētēs buņģis pa grīdu, bet tas jau nekāds rādītājs nav. Buņģis savāks, viss būs kārtībā. Thank you.
Nu ko, mēs tagad nointervēsim Slavīku no grupas Heaven Grey, pa kur jau te tik runāts. Slavīk, kā ti domāji, šeit koncertu dalsi vai ņēt? Ну, вообще так удался, ну, вообще в среднем он так хороший концерт, лучше, чем в прошлом году, где был With Silent Hate. Там With Silent Hate, там более аппаратура слабее была, ну, сейчас более круче и нормально. Вот, кстати, наш басист подошел, он тоже что-нибудь сказал. Как тебе концерт наш, нормально? Вообще отличный, вообще... Ну скажи, супер. Аппаратура нормально, более-менее. Нет, в прошлом хороший, году очень. Чуть похуже было. Не, ну не в прошлом, а пару месяцев назад. Нет, в прошлом году. With Silent Hate был, ну, да, в этом году. Вот, да, немножко получше, разумеется. В этом году. Да, ну, все было отлично. Какую группу вы особенно хотите выделить, кроме себя, конечно? Кроме себя, ну, скорее всего, я думаю, какую ты хочешь. Я думаю, ну, может, DSRI. Нет, для тебя, ну, я хочу выделить Grandmaster Dead для себя. Не, ну, их тут не было. А из этих... DSRI, я думаю. Они так нормально, классно сыграли. Нет, ну, DSRI, да, но... Ну, я их так мало знаю. Ну, как лично, очень хорошо знаю, но я их так мало очень слышал, да. Ну, вообще ничего очень, так. Очень хорошая группа. Да. Звучание. А во каком этот раз, какая публика была? Хорошая, отзывчивая? Очень. Публика хорошая. Но вот единственное, чуть меньше публики, чем вот пару месяцев, как Владик говорит, назад. Из-за того, что просто дорогой билет. Просто лад 50, тогда было 50 сантим. Ну а что можно сказать? Тяжелый рок еще не умер в Латвии, да? Не, он еще возрастет, еще вырастет еще. Еще классно будет. Не, ну разумеется, тяжелый рок был и есть. Рок-н-ролл, так скажем. Нет. Музыка для рокеров, короче. Да, рок-н-ролл всегда был и всегда и есть. Mēs tagad pieiesim klāt mūsu drošsirdīgai policijai, varbūt viņiem pajautāsim, vai šī vakarā ir radušās kādas problēmas vai nav. Labvakar, pie viņa, ja? Nē, nevajag. Varbūt tomēr uz vienu jautājumu, vai šī vakarā jums kādas konkrētas problēmas bija? Nebija problēmas, viss bija baigi labi. Viss bija baigi labi, nu prieks to dzirdēt. Un kā jūs pašvērtēt šo mūziku, vai viņi ir vērts spēlēt kādiem un klausīties? Vērts, jā. Nu, jaunietis saka, nesot vērts, es nezinu. Man nav savs viedoklis, jā. Наша полиция нас бережет, она хорошая. Когда нормальная, она всегда хорошая. Ну, Слава, это партия.